noslēdzošajām Optimet Hokeja līgas regulārā čempionāta spēlēm starp Hokeja klubu Kurbats un Hokeja klubu Dinaburgu. Vienā pieskarienā jau Brantis piespēlē Cipulim. Cipuls lieliski piespēlē uz vārtu priekšu un šeit jau pirmajā minūtē varēja atklāt spēles rezultātu Kurbats. Tomēr Rancevs iesildo šeit zonā, tālāk piespēlē uz vārtu priekšu. Tur metiens pa vārtiem un Mārcis Zembergs atklāja šodienas spēles rezultātu un rezultāts kļūst 1-0, iesildoja tur Rancevs. Iesidot blūks pretnieku zonā, tālāk arī izdarb metienu pa vārtiem un beidz skaitiskais vairākums Kurbats spēlētājiem neizdevās to realizēt. Tagad bīstam epizodu metienas pa vārtiem un šeit elegants vārtu gumts izdodas Mārtiņam Cipulim. Raidīja viņš pašā augšējā stūrī ripu un jau dubulto savu pārsvaru bīstam epizodu pie pretnieku vārtiem. Tagad jau Kurbats pretnieku piespēlu stālo malu un šeit bīstam epizodu izgrūstīti tiek vārti, tālāk arī apstādina. Neizrādies gan šī piespēle, rādies ko precīzi un tālāk jau pretsbrukumā Daugavpilieši bīstam epizodu un samazina vārtu deficītu Daugavpils komanda. Alēdzāns šeit ar partneri izsildo ātrā pretsbrukumā, divi tā pret vienu kurba daizsargu un tālāk jau šeit noķer. Izdodas izsildot pretsbrukumā kurba komandai, tam bija jau ar ripu un šeit augstsinīgi nospēlēt tam bija jaus, izdara nelielu pauzi un tālāk jau raida rīpu starp Dončenko kaisargiem. Rezultāts kļūst 3-0. Barkovskis nokļūdās šeit un tagad jau pretsbrukumā Cipuls iesido šeit vārtu priekšā, bet glābi savu komandu Dončenko. Rīpu nelido garām vārtu rāmim, turpina saspēlēties Kurbats spēlētē un šeit lieliski nospēlēt Dončenko, kurš glābi savu komandu, bet tālāk jau Vībāns izraida rīpu ārpus laukuma un Kurbats uzbrucējiem. Tālāk sako jau metiens pa vārtiem no Bluka un Rikošets, pēc kura arī rīpa ielido vārtos. Kļūst rezultāts 4-1 un turpina. Nosargā tomēr rīpu pretnieku zonā mainieki. Turpinās jau ieaugušais Kurbats pozicionālais uzbrukums. Saspēlēs Sprukts šeit ar Bairunu. Sprukta metiens pa vārtiem un šeit teicams, plaukstu metiens jau Jāņa Sprukta izpildījumā un sastos vārtu šo sezonu būst. Reilis tālāk sako jau piespēlga ar visu zonu. Metiens pa vārtiem no vārtu priekšs un rezultāts kļūst 6-1. Jānis Straupa šoreiz papildina savu gūto vārtu skaitu. Ieldi jau šī nonāk šeit rīpē uz zilo līniju pie Jakovļevu. Jakovļevs piespēlē Jevdokīmovs. Ja Lagiņas met pa vārtiem un tālāk jau Čalpa rīpu nofiksē un tālāk arī Asumi, kur starp abu komandu hokejistiem jau vārtu priekšā. Izvicina dūris tur. Ralfs Jevdokīmovs ar Aleksandru Galkinu un noguld gan tur beigās Kurbats spēlētājs Daugavpils uzbrucēju. Sāk jaunu uzbrukumu un tagad divatā pret vienu aizsargu izsildo Sprukts ar Gipter, tomēr neizdevās tur pārspēt Gipteram pretnieku vārtsargu. Vēlreiz Gipters met pa vārtiem un arī šoreiz metiens nenonāk līdz vārtiem. Šoreiz jau pārpērīt šeit Barkovskis un tālāk jau Jevdokīmovs atradās lieliskā pozīcijā un tālāk jau Tums Bluks ar Treķakovu tur iesaistās cīņā un tagad jau Asumi pie Kurbata vārtiem. Viedām neizdodas mēst pa vārtiem Kurbata komandai. Kompakt arī pie saviem vārtiem izvietojušies ir Daugavpilieši. Tagad Zembergs šeit dodas uz vārtu priekšu un gūst vārtus. Mārcis Zembergs rezultāts kļūst 7-1 un izdodas izmantot otro reizi šodien spēlē skaitlisko vairākumu Kurbata komandai. Un turpināsies arī viņiem Kurbata komandai Birziņš ar rīpu uz zilās līnijas, tālāk jau cīņa starp abu komandu hokejistiem. Un šeit rīpa atlec vārtu priekšā, tomēr sākotnēji tā nedevās vārtos, bet jau tālāk ar atkārtot metienu. Tomēr Kirils Stambijos būs jau 8. Vārts un rezultāts kļūst 8-1 arī. Un viss spēle noslēgusies ar rezultātu 8-1. Hokeja klubs Kurbats uzvar Daugavpils Dinaburgas komandu un